Re! Viss ēters ir te! Covid-19 pandēmija ir veicinājusi pāreju uz attālināto darbu, un pētījumi liecina, ka arī pēc pandēmijas daļa uzņēmumu turpinās strādāt attālinātā režīmā. Eksperti iesaka izmantot šo iespēju un piesaistīt darba tirgumu ievērojumu skaitu ārvalstīs kvalificētā darba spēka, it īpaši diasporas tautiešus. Un par to turpina Madara Līcīte. Diasporas pētījums par attālināto darbu, kā cilvēku kapitālu piesaistes iespēju Latvijas attīstībai, liecina, ka pašlaik tikai aptuveni 10% no ārzemēs dzīvojošajiem, kas ikdienā strādā attālināti, strādā uzņēmumam vai iestādēji Latvijā. Pētnieki iesaka situāciju mainīt un piesaistīt darba tirgumu gan ārvalstu kvalificēto darba spēku, gan arī vietējos, kas var atturēt Latvijas iedzīvotājus pamest valsti labāka darba meklējumos. Tālāk strādājošā diasporā ir ārkārtīgi liels cilvēku kapitāls. Tie cilvēki, kas šobrīd strādā attālināti, bieži vien ir augstu kvalificēti speciālisti ar augstāko izglītību, kas nereti ir iegūta ārzemēs. Tie tā skaitā ir cilvēki, kas strādā nozarēs, kur Latvijā jau šobrīd ir vērojams izteikts darbspēka trūkums, tā skaitā informācijas un tehnoloģiju nozarē. Daudz pētījumu aptaujātie teikuši, ka būtu ar mieru un vēlētos strādāt Latvijā, bet nav atraduši iespēju. Liels potenciāls ir arī pretējā virzienā. Dzīvojot Latvijā, strādāt ārvalstu uzņēmumam. Šis attālinātais darbs dažkārt vienkārši, cilvēki pēdā nonāk vienkārši kādu nejaušību vai vienkārši situācijas attīstības rezultātā. Un šī pandēmija bija tāda, ka vienkārši daļai cilvēku tas patiešām radīja iespēju palikt Latvijā tādā dabiskā veidā. Bet cik daudzi tādi ir, to patiešām šobrīd mēs nezinām. Lēmām strādāt gan klātienē, gan attālināt Latvijā kavējā atalgojuma atšķirības, jo projām nepietiekamais uzņēmumu digitalizācijas līmenis, kā arī neskaidrība ar nodokļiem, pabalstiem un pensijām pārrobežu darbā. Daļa no jautājumiem varētu risināt digitālā vīza, pie kuras izstrādes darbs ir sākts. Tāpat būtiski ir sarunāties ar darbiniekiem par attālināto darbu un neradīt lieku birokrātisko slogu, kā arī radīt iespēju strādāt kopdarba telpās. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.